Jēkabpils novada Kalna pagastā spītējot augstajam vējam, pieaugušie un skolēni no tuvējām skolām pulcējās uz rakstnieka Aleksandra Grīna piemiņas vietas atklāšanu. Projekta galvenā autore Gunta Dmitrijeva stāsta, ka ideju par piemiņas vietu izdevies realizēt pateicoties valsts akciju sabiedrībai Latvijas valsts meži, kas izsludināja mazo projektu konkursu un apstiprināja šo projektu, Jēkabpils novada pašvaldībai un Kalna pagasta pārvaldē, kas parūpējās par stādījumiem. Tāpat liela nozīme bija vietējo iedzīvotāju atsaucībai un palīdzībai piemiņas vietas ierīkošanā. Aleksandrs Grīns bija ievērojams latviešu rakstnieks, tulkotājs un žurnālists, kurš savos literārajos darbos spilgti un vispasīgi attēlojas latviešu tautas likteni vēstures ritējumā. Taču viņš ir sevi pierādījis arī kā spēcīgs karavīrs. Par rakstnieka kara gaitām klātesošajiem stāstīja Nacionālo bruņoto spēku ģenerālinspektors, brigādes ģenerālis Juris Vectirāns. Aleksandrs Grīns divu gadu laikā kara gaitās guva tādus panākumus, ka kļuva par virsleitnantu. Juris Vectirāns skaidroja, ka Aleksandrs Grīns bija viens no tiem karavīriem, kuri meklēja iespēju izpildīt uzdevumu ar pēc iespējas mazāku upuru skaitu. Viņš bija īsts Latvijas patriots. Vēl pirms tika dibināta Latvijas valsts, viņš propagandēja ideju par to, ka Latvijas valstī ir jābūt. Karošana nevien deva Grīnam iedvesmu sarakstīt tik ievērojamus literāros darbus, bet arī mudināja atteikties no vecāku dotā vārda Jēkabs un kļūt par Aleksandru. Jēkabs Grīns karā iepazinās ar Aleksandru Plensneru, kurš kļuva par Grīna draugu un padomdevēju. Tieši tādēļ jau kara laikā viņš iemantoja Aleksandra vārdu. Plašāku informāciju par rakstnieku, viņa darbiem un ģimenes dzīvi var uzzināt Aleksandram Grīnam veltītajā izstādē, kas tika atklāta netālu no piemiņas vietas doktorāta ēkā. Tajā interesanti var apskatīt fotogrāfijas to Grīna dzīves, viņa rokrakstu, tādus slavenus literāros darbus kā Sadarinātie un Dvēseļu putenis, kā arī uzzināt interesantus faktus par viņa dzīvi. Izstādes atklāšanā par Grīnu stāstīja vēsturnieks Aigars Pērkons. Tātad Aleksandrs Grīns dzimis 1895. Gadā, pavisam netālu no šejienes, apmēram kilometru attālumā, Ziedu mājās. Nu, jāsaka tā, ka laika zobs un vēsture nav bijusi labvēlīga Ziedu mājām, tagad viņas ir diezgan nožēlojamā stāvoklī. Un labi, ka nāca šī ideja par piemiņas vietu izveidošanu Aleksandram Grīnam, un es klusībā arī ceru, kad šī ekspozīcija paliks šeit uz daudziem, daudziem gadiem, paliks uz palikšanu. Jēkabpils novada domes priekšsēdētājs Edvīns Meņķis uzsvēra, ka Jēkabpils novads var lapoties ar trim izcilām personībām – Jāni Raini, Jāni Akurateru un Aleksandru Grīnu. Līdz šim novadnieki bija parādnieki Aleksandram Grīnam, jo viņam vienīgajam nebija veltīta piemiņas vieta. Taču tagad tik viens rakstnieka cienītājs var atbraukt uz Jēkabpils novada Kalna pagastu, smelties izstādē apkopoto informāciju par Grīna dzīves notikumiem un faktiem, pašķirstīt viņa grāmatas un nolikt dziedus pie piemiņas akmens, tādējādi izrādot cieņu un abrīnu Latvijas valsts patriotam, karavīram un izcilajam rakstniekam Aleksandram Grīnam. Sandra Paigļkalne, Jolanta Šidlovska, Vidusdaugavas televīzija.